Esiet sveicināti, labvakar, labrīt, varbūt kāds mūs arī tikai klausās. Nu ko, šodien kārtējā epizode, šodien ir man tas gods varbūt uzsākt šo neaizmirstamo stundu, cerams, ka drusku ilgāk. Un, nu, iepriekšējās sērijās, kā jau redzējām, tad spēlēs labākais spēlētājs Jānis Sprukts, un mums nekas cits neatlika, nu, Jānka sveicināts. Labs vakars visiem. Arī tev, Jānīt, sveicināts. Jā, labs vakars, neierast sasveicināties otrajiem, bet teicu, tu pietiekam labi tik galā ar to savu pienākumu, ko es tev šodien biju uzticējis. Jāni, vai tu atceries, ko tu iepriekšējā spēlē paveic, kāda bija tava statistika, vai tu, nu, tu esi saņēmis labākais spēlētāju balvu, tad jau droši vien, kas saka, tu esi tas dzīves veiksminieks šajā čempionātā. Nu, laikam tā sanāk, jā. Ar smiltis birstot, kaut ko tur laikam izdarīja, kaut ko atdevu iemet, cik es dzirdēju. Klausies, jo mēs jau Daugavam prasījām, vai šis ir tavs pēdējais čempionāts, un Daugav teica, ka, zin kā, nekad nevar zināt, viņš ticamāk jau, ka nē, kā tev pašam liekas. Nu, spēlētāja statusā bija aizpagājušais pēdējais, šinī vienkārši paņem kā dakteri līdz, un tad es sanācu iznākt uz pāris maiņām vairākumā, un tad jau viss izdevās. Tas tā kā MKM, tie emergency vārdsargi, vai? Tieši tā, jā. Tur vairākumā, man liekas, kaut kā Daugava pirmajā vairākumā noplīs, man nācās uzvilkt slides un apstāties tur pa vidu. Klāvis, pavisam īsti izstāst mūsu skatītājiem, ko mēs šodien darām. Tad Latvija ASV šodien piektā spēle pasaules čempionātā 2020. Gadā, kad, nu, īstais čempionāts nenotiek, bet hokeja diētā čempionāts notiek pilnā sparā. Tātad trīs uzvaras, viens zaudējums pēdējā spēlē kopā ar Kasparu Daugaviņu. Mēs piedzīvojām ļoti sāpīgu zaudējumu. Bijām vadībā ar 2-1, beigās pēcspēles metienos ar 2-3 piedzīvots pirmais zaudējums. Un šodien mēs tātad simulējam nākamo spēli Latvijā ASV. Pirmajā trešdaļā uz to uzliekam tādu lielāku uzsvaru. Otrajā trešdaļā skatītāji jautājumi, kas šobrīd jau lēnāk garā sāk krāties, tā teikt, azotē, lai mēs viņus otrajā trešdaļā varētu celt ārā. Un trešajā trešdaļā ierastā rubrika Lūša nagos. Zinu, ka Jānis ir skatījies ar iepriekšējās epizodes, tā kā viņš zina, ko tas nozīmē, un ir gatavs acīm redzot. Bet, nu, zin kā, Eidžu var pārsteigt vienmēr, tu jau zini. Nu, protams, jā. Degaidītu metienu, viņš uzreiz ielaiž to jau tā. Skaidra lieta. Klau, Jānis, kāda ir tava sajūta šobrīd čempionātā, kad četras spēles ir aiz muguras? Labs sākums, nu, tāds droši vien, ka nevar teikt, ka plānot zaudējums pret Somiju, bet nu, tajā mačā mēs noteikti, ka nebijām favorīti. Bet, nu, kurā gadījumā šobrīd trīs uzvaras, viens zaudējums, kāds ir tas psiholoģiskais stāvoklis tev un arī komandu? Domāju, ļoti labs. Kopā tas viss ir izveidojies, ka mums ļoti laba pirmās spēles pateicīgas mums. Un teiksim, viss tas ritējums ir izveidojies tā, ka mums ir daudz punktu. Mēs cenšamies viņus turpināt krāt, lai dabūtu augstāk nekā 4. Vietu, kas ir ierasts grupā. Mēģinām kaut kur pakāpties, tāpēc spēles jāmēģina aizcirt katru punktiņu. Jāni, atgriežoties pie vēstures. Tu par cik esi Somijas čempions, un tas notika gadus daudzus atpakaļ. Ar ko šodien Somija ir savādāk kā tajā laikā, kad tu biji Somijas čempions? Tā grūti pateikt. Somija ko savādāk, ja mēs spēlējām ar Ameriku Somiju, mēs laikam saprotu, ka zaudējām, ja? Es teiktu, mēs esam palikuši psiholoģiski līdzvērtīgāki tam laikam, nekā kad es biju Somijā spēlēju, jo Somijā vienmēr bija tas balanss ļoti labs ar ASV, teiksim, kā šodien. Gan tad, gan tagad, man liekas, kad mēs vienmēr varam viņiem spēlēt. Lai kā kaut kādās sajūtās, vienmēr ir bijis tā, ka tā spēle nolaužās vairāk daļa tā, ka mēs neesam gatavi kaut kur pasisties mūsu vārtu laukumam tuvāk, jo viņi tur kādu vienu, divus goliņus iestum ar tādu niknumu, ar gaļu, kad viņiem neiet, un tas mūs salauž parasti. Bet mēs esam arī gatavi ASV tagad, un es domāju, ka cienīgi nospēlēsim šodien. Jāni, cik daudz vēsturiski ir amerikāņi, nu, bijuši negatavi, vai otrādi, cik mēs esam bijuši gatavāki nekā viņi? Zinot to, ka, nu, uz papīru mums nevaram ar viņiem līdzīgi spēlēt, bet vēsturiski, nu, Amerika principā ir mūsu parocīgais favorīts. Jā, es domāju, ka tas ir, kad amerikāņi vienmēr ņem tādu jaunāku sastāvu līdz uz čempionātu, un viņu psiholoģija pret mums ir tāda, varbūt, nedaudz nievājoša, ka, nu,
viņi neskaitam viņus. Nenovērtē, vai ne? Es netiek pat nenovērtē, bet jau tādā, tie mēs brauksim pāri, tie mēs brauksim pāri, mēs tur varam iepriekšējā dienā aiziet uz bāriņu, iedzert pa vienam, divam maliņiem, mēs vienalga te Latvijai pārbrauksim pāri. Un tās spēles, jo viņi spēlē pavisam savādāku, teiksim, to hokeju, ja mēs esam kaut kur starp Ameriku un Krieviju pa vidu, mēģinām atrast to savu gaitu, tad amerikāņi spēlē tīri amerikāņu hokeju, viņiem ļoti grūti pierast pie to, ka viņi nedabūn ripu, pat pie tā, kad, tā, nu, teiksim, uz Eiropas laukumiem, kad tas hokejs ir lēnāks, nav tik agresīvs, un tad viņi mēģina ar to savu spēle laust katrā spēlē, mēģina kaut ko uztaisīt tādu asumus, tur iebakstīt kādu golu, nu tā nospies to spēli. Jāni, kas ir treneris šajā izlasē? Un mēs te visu laiku domājam iepriekšējās spēlēs Bobs Kārtlīs, varbūt tavā gadījumā kaut kas ir mainījies šokā. Es domāju, Arts Cābols šodien ir atnācis pie Arča Ticis pie galvenā trenera amata, Bobs aizgulējās no rīta. Un domāju, ka spēles... Bāriņā Gariņš nebija, bet viņš aizgulējās, viņš no rīta, zin kā, tur rakstītos spēles laikus, un viņš domā, ka ir vienu stundu vēlāk. Tā kā viņš vēl nav ieradies, nesēž aizmugurē. Nu šis ir Bobam baigi neraksturīgi, ne? Kaut ko vispār kavēt, viņš tāds punktuāls, vienmēr kārtīgs pedants, kā saka, ne? Nu jā, viņš pierakst, to pārrakstījās vienkārši, tur tāds kļūda, ne jau tas, ka viņš... Kavē, bet viņš vienkārši ir gatavs uz spēle pulkstens desmitos. Skaidrs. Ar ko tu esi vienā maiņā? Kas ir tavi spēlētāji, teiksim, ar ko, ja tev būtu jāizvēlas trīnieks, ar ko spēlēt, kas būtu? Labi, ņemam uzreiz piecinieku varbūt. Piecinieku, nu, pēdējais, ko es tādu baudīju hokeju, tas bija... Tēģi ir aizgājis, bišķiņi atpūsties. Viņš... Pateic piecinieks, viņš uzreiz laikam domā, ko es te palikšu vārtos, man nav vajadzētu. Mani nesaugs tā patās, viņš domā. nu, es saku, uzbrukumā pa malām pēdējais, ko es izbaudīju, tas bija Miķelis ar Mārtiņu Karsumu, tie bija tādi, bet laikam jau jāsaka, ka Lauris un Mārtiņš Karsums, Lauris Dārziņš un Mārtiņš Karsums, tie būtu tie, ar kuriem es tā kā jūtos ļoti ērti un komfortabli spēlējot un arī jūtos. Tad aizsardzībā, nu, kas priekš manis bija pēdējais, kas Krišānis un Gundis Galviņš, tas tāds, var teikt, trīnieks, ko arī mēs Olimpiādē ļoti labi nospēlējām, un man likās, tas izveidojās tāda laba ķīmija arī Dinamo spēlējot, kad mēs ļoti labi sapratām viens otru. Jā, man uzreiz jautājums par to, ka saprast ir viens, meistarība ir otrs. Izstāsti man tavā galvā, kas notiek, ka tu tik daudz dod tās piespēles neskatoties. Tu atļaujies to darīt vai tu patiešām uzticies, ka tavs partners viņu gaidīs? Zin kā, tas ir vairāk jau gadiem iestrādājies faktors, ko man patīk analizēt, gan kā jūs visi dzirdējāt Daugaviņu, man patīk kaut ko izdomāt un domāt līdzi. Es mēģinu lasīt katru spēlētāju uz laukumu. Un tāpēc man ļoti grūti pārlikt uz to, kad spēlē ar vienu, un tad uzreiz Bobam patika samainīt kādu cilvēku. Man labāk nospēlēt mēnesi ar vienu kopā, kaut vai viņš, nu, ir savādāka tipa spēlētājs, bet es saprotu viņu domu gājienu. Un saprotu, kā viņš iespakaļ ripai, ja viņam nav ripa, kur viņš slidos. Es mēģinu lasīt viņu jau, kad man ripa un kad man nav ripas. Un tāpēc es atļaujos, es vairāk paļaujos uz to, ka nevis, ka tā ir uz veiksmi piespēle, bet no tā, kā es esmu redzējis, kā viņš spēlē, līdz tam kaut kādi 90%, ka viņš dosies tanī virzienā vai tanī vietā paliks, un tad es paļaujos saviem instinktiem, ka viņš tur ir. Nu, protams, aiziet greizi, bet es, nu, tas procentuāli ir daudz mazāk nekā, kad es spēlēju uzreiz ar kādu jaunu spēlēt. Tāpēc ar jauniem ir grūtāk saspēlēties. Ne jau jauniem vecuma ziņā, bet jauniem spēlētājiem maiņā. Eidži, kamēr tu biji prom un atpūtā, Jānis teica, ka šodien galvenais treneris ir Arts Cābols. Ja tu nedzirdēji tā, ka no tas ir pavērsiens čempionātā, jo Bobs ir nokavējis spēles sākumu. Nu, Lipmans nereiz vien ir atlaidis treneri, bet nekaldos. Ja, tā kā nereiz arī kaut kāds cits, ka varas ņēmēs savās rokās ir uzdarbojies. Tāpēc, nu, tas nav nekādās.
čempionāta laikā ienāca un pateica, ka var neiet uz trešo ārā, jo treneri jums neesot. Klau, Jāne, te vietā droši vien jautājums par Kirovu. Kas ir tāds spilgtākās epizodes, kas ir bijuši Kirovu laikā? Varbūt starp citu pie federācijas prezidenta krēsla atkal Kirovs ir atgriezies. Ja jau Arts ir nomainījis bombas, tad varbūt arī tur kaut kas ir pamainījis. To te būtu jāprast viņā vairāk, vai viņš ir tādās sajūtās, ka viņš grib tur atgriezties, bet nu, tur es domāju tāds bez izmaiņām. Tur tā mierīgāk. Oh, man arī kaut kas te pazuda, jūs neredzu, bet laikam jūs man redzat. Viss būs kārtībā, mēs to redzam, jā. Skatītāji tev redzam. Jānīt, man ir nākošais jautājums tev gatavs. Atceros tos laikus, kad izlase bija, teiksim tā, kļuva jau konkurētspējīgāk uz pasaules kartes, un tu biji viens no tiem galvenajiem, teiksim, ne dumpiniekiem, bet kārtības ieviesējiem. Tas, ko tu tad uzdrošinājies, teiksim, aizrādīt, ka nav inventārs vai ka nav kārtība organizācijā, tavuprāt, bija tas, kāpēc tu iemantoji autoritāti čaļu vidū, vai tie bija tava, teiksim, personīgās ambīcijas? Es man gribu teikt, vai es čaļu vidū kaut ko iemantoju, bet uz to laiku, kad es sāku dumpoties, es jau nebiju apmierināts arī pašā sākumā, jo man tā karjera izvedījos tā, kad es nu, ātri aizbraucu no Latvijas prom, 17 gados spēlēju jau Somijā, pēc tam aizbraucu uz Kanādu, spēlēt kā junior līgās, un es, zin kā, baigi, sit pa neru tas, ka tu redzi, ka Kanādas junior līgās ir labāks tas ap hokeju tās lietas nekā Latvijas izlasē. Un tad tāda baigā tāda sajūta, ka tu atnāc uz izlasi un nekas nav sakārtots. Un tu ej un tu nevar domāt par kaut kādu spēles momentu vai par kaut ko kā izdarīt labāk un ka tev jāiet jācīnās tur par kaut kādām lietām ārpus tā. Un tas tā baigi uzsit pa nervu jau arī sākumā. Un tad nu, pēc tam ar laiku vienkārši diemžēl es tā uztveru, ka pamaz bija tā dumpošanās no spēlētājiem, jo hokejistiem nepatīk kaut ko celt gaismā. Es domāju, ļoti daudz bija neapmierināti ar situāciju kā tādu, bet nezinu, paši, teiksim, es uzskatu, ka paši vainīgi varēja daudz ko vairāk darīt jau sākumā. Bet varbūt tu varētu būt tas, kurš palīdz arī, nu, šobrīd jau nesalīdzināma situācija ir, kad jauna, teiksim, vīzija par to, kā tas jānotiek, un viņa diezgan tuvu ir maksimumam. Vai tavuprāt, tu varētu būt tas, kurš ir šīs vīzijas, teiksim, tāds, nu, ne krustāvs, bet tu arī pieskatīt tādā ziņā varētu arī Latvijas hokejā, vai šobrīd tev tas vispār nav aktuāli? Man galīgi šobrīd tas nav aktuāli, es par to tā nedomāju, ir savi cilvēki, kas grib to uzņemties, lai viņi darbojās, un es noteikti uzskatu, ka ir sakārtotāks, bet noteikti vēl tāls ceļš ejams, lai līdzināties kaut kādām komandām, kas ir top 5, top 7. Jau Jāni noteikti arī pēdējās sezonas spēlējot Latviju ir kaut kāds viedoklis izveidojis kopumā pa hokeja saimniecību. Nu, tas uzskats sabiedrībā ir tāds, kad ar federācijas varas maiņu nu, tās lietas ir gājušas uz priekšu. Tādā izlases kontekstā, protams, mēs to redzam, nezinu, skaisti ģērbtuvē, tur apkalpojušais personāls, un, teiksim, nu, tas ir kļūst, teiksim, tā, krietni vien profesionālāk, tas arī par ko tu teici, ja, kas agrāk nebija. Kā ir kopumā ar to Latvijas hokeju, to kopējo sistēmu, vai ir kaut kas pagājis uz priekšu? Ja godīgi man jāsaka, ir pagājis uz priekšu, varbūt izlases kontekstā, bet ļoti daudz, kas ir arī faktors, ka mēs esam vispār kā nācija ļoti maza. Un ir vienalga tādī pašā līmenī palikuši to spēlētāju izaugsme un spēlētāju pilnveidošana. Jo vai grūti, teiksim, ja citas valstis spēja tur no 10 miljoniem izvēlēties tos spēlētājus un kas spēlē, tad mums ir reāli. Mūsu valstī vajadzētu katru jauno spēlētāju, kam ir talants, kam varbūt viņš nav vēl, bet viņš varētu izveidoties, vajadzētu apčubināt un turēt tādā pilnīgi, viņam dot trenēties, viņam dot iespējas izaugt labākam, bet nu, tas mums pietrūkst, kopēji mums pietrūkst, bet mums ir ļoti daudz labu talantu, ir sevišķi hokejā, kur, teiksim, ar to mūsu daudzumu cilvēku kāds mums ir, mēs ļoti labus rezultātus spējam parādīt.
Nu, neapšaubām. Klau, Jāne, iestāpjamies ātri ar šī vakara spēli. Atgādinām skatītājiem Latviju ASV. Šobrīd rīta 15. spēles minūte. Kāda ir spēle un kāds ir rezultāts? Nu, tā kā mēs pret Ameriku vienmēr sākam labi, mēs 2-1 vedām, lai gan esam iemetuši, bet arī esam ielaiduši. Rezultīvs sākums no abām komandām. Rezultīvs, jā. Un abas komandas, mēs esam drusku gatavāki, amerikāņi kā parasti ir drusku aizgulējušies, bet mēs to spēli vadām, teiksim, no mūsu pozīcijām ar pluszīm. Es ar vienu aci redzu, ka Bobs ir ieradies, bet uz soliņu viņi nav. Jā, viņš ieradās, nu viņš ir nokaunējies šobrīd līdz perioda beigām, viņš nenāks klāt komandā, lai netraucētu to, kas notiek. Tad notībā jūs gaida ģērbtuvēs. Runājot par to, Jāni, kas tev ir nevainīgs, bet kurš pa ko ir kaunējies, atgriezīsimies atpakaļ tavs pirmās pieredzes Ziemeļamerikā. Kas bija tās pašas tādas lielākais kultūršaks, teiksim, hokeja ziņā? Tas, par ko tu teiksim, tajā brīdī uzskatīja, ka tas ir wow, ja, un šobrīd tā jau ir ikdiena. Nu, zikā, es sāku ar junior līgu. Un... Jā, arī derē. Jā. Tu teiksim, tā profesionalitāte man pārsteidza, godīgi sakot, ka mums junior līgā bija, ja neskaita par regulāro sezonu, kad bija visādi treniņi, visādi, mums iedeva uzreiz, var teikt, viens no tādiem treneriem, kas man ir devis daudz, man ir trāpījies, ka junior līgā atnākot uz komandu, man iedeva grāmatiņu ar visu komandas struktūru. Ka ir, tev ir kādi, tev ir aizsardzība, kādi mēs spēlējām mazākumā, kā mēs spēlējām aizsargājoties, ka pretinieks iznāk, kas kam jādara, kāds spēlētājs, pa ko atbild. Tev visai viņai bija jāiziet cauri, jāzina, ka tev naktī pamodina un tev jāpasaka, ko tev jādara. Tu esi tad tur, tu spēlē tur, tev pamodina. Ko tu dari. Un tas bija... Visas tavas sistēmas, vai ne, uz papīru uzlikt, ja? Visas sistēmas, visas, jā, teiksim, man īstenībā pirms kaut kādu laiku es vēl mājās viņu atradu, sameklēju, un man bija tā, kad es viņu atradu, reku viņi ir, un pilns no alīdz bet. Un pašam tur bija vēl jāraksta, kas tev tur kādas lietas, tā kā. Tas man bija šoks, kad junioros tev ir jau, teiksim, es drusku aizķēru tanī brīdī večus, Somijā, Raumā, un tur nekas tāds nebija, lai gan Tihanovs bija treneris, viņš man mācīja, nu, tīri personīgi daudz ko, bet Tihanovs jaunākais. Bet tur bija tā, tev šeit tev jāmācās pašam un jāzina viss tas no galvas. Un play-offā, es atvainojos, un play-offā bija tā, ka mums iedeva pa katru komandu no pretinieku spēlētājiem, nu, mums tā, pirmo kārtu mēs tur izlaidām, tur pēc noteikumiem viņiem, jo mēs bijām pirmie komandu līgā, un mums jau izdeva otrajā kārtā par pretinieku, visiem spēlētājiem, kāds viņš, kā viņš ņem iemetienus, kā viņš spēlē, kādas viņiem ir kvalitātes, un visu, pa katru spēlētāju bija laba. Paēdu vēl tālāk pa Ziemeļiem, kas tev pašam pietrūka, tavuprāt, šobrīd atstoties, lai tomēr aizstiektos NHL uz ilgāku laiku? Nedaudz veiksmes, godīgi sakot, un tā veiksme, es uzskatu, ka izpaudās tieši junioru čempionāta laikā Kanādas. Mēs zaudējām finālā 4-2 mūsu līgas finālā, un mēs tad būtu gājuši uz to CHL finālu. Memoriālā kausa, jā. Un mēs netikām, mēs palikām otrie. Un man liekas, ka mēs palikām otrie daļ tā, kad nedaudz menedžerim bija vēlme atstāt sezonas vidū citus spēlētājus nekā vajadzēja. Un sanāca, ka mums bija kaut kāds 23 spēles nospēlētas un laikam divas sničas uz tām divas trijām. Mēs vispār, nu, tanī laikā labākā komanda vispār CHL bijām. Un tad pirms jaunā gada, kad es aizbraucu uz junior čempionātu, menedžeris tur nomainīja pāris spēlētājs, es atbraucu un es biju šokā. Nav viņu viens aizsargs, tur bija viens uzbrucējs un es biju tā kā pārsteigts. Un tā komanda drusku samainījās tanī spēles stilā pēc tā. Paņēma vienu kausli, ko kausli atstāja, vēl vienu kausli paņēma un tad tā arī tā sezona. Labi gāja, viņi turpinājās labi, bet vat, finālā mums pietrūka burtiski solīts. Un pēc tam, jā, tas viss, viņi jau pavisam savādāk skatās, ja tu piedalies arī CHL finālām, un pavisam citādāk būtu izveidojusies, var teikt, karjera daļa tā. Bet tas ir tas, ko daudz nenovērtē, vai ne, ka tev ir tas čempiona
čempionu mentalitāte izveidojās, vai ne, un kāpēc arī Kanādā 50 juniori ir konkurētspējīgi, nevis tā kā pie mums Latvijā, diemžēl, kad jauniešiem jāspēlē ar veterāniem, ja, un pusprofesionāļiem, un tad beigās ne tev ir tā čempionu mentalitāte, ne tev ir ikdienas tāds spariņš, vai ne, vai nu tu rītīgi zaudē, vai nu tu bezjēdzīgi vinē. nu tā ir, jā, labākie mums ir ļoti labi, viņi spēlē ar večiem, bet arī pašu laikā, kad viņi atgriežas pie jauniešiem, viņi pārbrauc viņiem pāri, tur nespēlē, bet arī tas ir tas faktors, ka mums pietrūkst cilvēku daudzumu Latvijā, lai izveidotu to konkurētu spēju visos līmeņos. Klau, no otras puses pastāvēs, tu teici, pietrūk šur tur veiksmes, kaut kādas apstākļu sakritības. Ir kaut kādas lietas noteikti karjerā, kur tu var teikt, nu, tur gan man paveicās. Ir kaut kas tāds bijis, kur salikās, kur paveicās, kur, nu, kā saka, kā kārtas būtībā, kad izdala, tu jau redzi, ka tev labas kārtas ir, jā. Tad nu, bija kaut kāds noteikti epizodes, es nezinu, vai tas bija kaut kur ar menedžeriem, ar aģentiem, klubu kaut kur paveicās, līgums kaut kur labāks uzkrit. Bija kaut kāds tāds epizodes? Nu, tās ir vairākas, protams, sākot ar to, kad, teiksim, mani paņēma uz pasaules čempionātu 18 gados, mm-hmm. teiksim, tas viss jau aizgāja tādu veiksmes faktoru klāt, tad pēc tam bija tā, kad man nebija kluba un sakritības pēc es tiku un pateicoties pāris spēlētājiem pie Šupla Rīgā 2000 tiku iekšā un Tad tas bija arī moments labs, teiksim, kur sakrita tādī dzīvē, jo es pusgadu biju bez kluba, sākās sezona, un es kaut kādā pirms decembra tikai pievienojos. Un nu, tādi faktori ir, jā, protams, ka tas atkal uz otru pusi to visu ir pagriezis, un, teiksim, par savu izvēli es nenožēloju, un karjeru arī es nenožēloju, jo viņi tomēr arī bija spilgt ar dažādiem mirkliem, un, teiksim, ir arī bijis uz otru pusi, jā. Jā, man jautājums, man vienmēr NHL ir bijusi, teiksim, sirdslieta, pastāsti man, kurā brīdī tu saprati, kad pastāv patiešām varbūtība nokļūt NHL-ā, jo, nu, man personīgi liekas tā, visi spēlētāji, kas līdz 18 gadiem tiek uz pasaules čempionātu, nu, automātiski jau piesaista uzmanību no skautiem, bet, nu, kamēr nav sarunu, jā, tikmēr arī tie dūmi nekūp. Kas bija tas, vai vispār bija, vai tas tev bija tā guli gultā pamosties NHL-ā? NHL-ā es nepamodos, bet drafts gan bija interesants par to, kad, nu, es it kā laikam bija tas pirms draftā mirklis, ka es teicu, jā, varu likt man draftā, man bija tādā laikā... Jau pat atļauju prasī, ja? Tā kā nē, nē, nu... Tu saki tur... drīkst. Jā, nē, tur bija tā, kad tas aģents prasīja, jo bija iespēja, laikam, tanī gadā neiet tanī draftā un tad, nu, caur nākošo gadu, jo tur ir kaut kādi tie noteikumi, Un bija tā, kad es negaidīju vispār no drafta neko, man tas bija tāds, nu, es nevienu, ka mazsvarīgs, bet nebija tāds sekošana līdz. Jā, un tad man kaut kad nākošajā rītā piezvanā žurnālists, neatceros, kurš saka, nu, tu esi draftējis, kā tu jūties? Es saku, es tā, kur? Pasaki man kādā komandā. un tā arī, jā, no tā tas tā, teiksim, es biju draftējis, nu, es Priekš maniem tas bija 8. rauns, neko viņš man nedeva, ne plusus, ne mīnusus, es tā sapratu, nu, ja viņi mani gribēs redzēt forši, jā, nu, es gatavojos braukt uz to Kanādas junioriem, un tad jau skatīties, kā tālāk tur tas viss iegrozās. Klau, Jāni, mums ir neliels tehnisks lūgums no skatītājiem pavirs, bišķiņu mikrofonu tālāk, un mums būs, kas saka, skaņa bišķiņu labāk. Jā, labi. Perfekt, paldies tev. Klau, pirmā trešdaļa noslēgusies Latvija ASV šovakar, kāds ir spēles rezultāts un to spēli parakstura, varbūt pavisam īsi. Nu, mēs esam iemetuši vēl viens vārds un 3-1 vedam. Es kas, domāju, ir kas, kas ir samets? Kas ir samets? Nu, vienu ir Arčābos, Arts. Viņš ir treners, tu viņš ir spēlētājs. Jā, nu kā es pagājušo reizi izgāju, jā. viņš tagad to patās. Nu kā, nu tā. Pareiz, rotācija, dzīvā rotācija, jā. Nu tieši tā, jā. Rodrigo Abos viņam atdev, jā. Izkāvās arī, tur viena grūstīšanās bija, Rodrigo tur sadev vienā. Aizstāvēja savu vārdsargu. Jā, vārdsargu aizstāvēja, zin kā, un baigais kautiņš bija. Nē, tev viņš izstūma laukumā, tā zin kā. Okay.
Iegrūda, ja, tā kā vēl uz mežu ar ragaviņām, tā viņš iestūma laukumā ar ragaviņām. Jā, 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 pagājušajā spēlē tur tā kā nogāja Kaspars Dauguviņš, no es man bija jāiziet, un tagad Kaspars Dauguviņš rehabilitējās un arī divus vēl ielika bankas klāt vairākumā. Skaidrs. Es saprotu, ka Bobs ir ieradies ģērbtuvē, viņš to spēli redzējis kaut kur, es nezinu, vai no TV ekrānā, vai no tribīnēm, ko viņš saka komandai, un kas tad bija, saprotu, ka viņš šobrīd pārņem atkal to vadību, jā. Nu, viņš pārņem, tā kā, jā, sāka spēlēt, Dača, Abos, tā, tad Artis, jā, tad viņš... Paliek tā spēlētājs, jā. Viņš ir tik 13-tais, viņi nosēdināja kā 13-to pēc tā pēc gola. Un, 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 jā, uzreiz pateicu, viss, tu esi savu izdarījis, nav ko, tu salauzīs tevi pavisam citādi. Un, un, nu, viņš iedvesmojuši vārdus, turpinām, nezaudējām koncentrāciju un uz priekšu. Parakstura nedaudz, Bobu, kā tu viņu redzi, cik no tevi sanāca viņu sastrādāties, un arī, teiksim, no malas, kā tu viņu vērtē, ko viņš izpārdod Latvijas hokeju? Es teiktu, viņš ir iedevis to psiholoģisko noturību. Un protams, ticību, visu, laikam, jā? Ticību, jā, noturību, ka mums jāiet spēlēt pret katru komandu. Un, lai, zin, var viens ir tāds, ka tu stāsti kā treneris to un tikai stāstīšanas pēc. Bet es domāju, viņš tā mentalitāte arī ir iedevis to, ka viņš stāsta, jo viņš pats tam tic. Zin kā, un to uzreiz var just uz soliņu, to var just ģērbtuvēs. Viņš, teiksim, bija brīži arī pēdējā čempionātā, ko es spēlēju, bez šī, ar divu gadu starpību, ka viņš, zin kā, mēs tur nospēlējām spēli, un viņš tā kā, nu, viss kārtībā, tur zaudējām, viss kārtībā, jums tur jāsaņemās nākošo, jā, labu, tam mēs atkal vinnējām. Un viņš atkal pretēja, mēs vienējām, viņš uzreiz visu nosēdina, ko jūs te hajutā esat, jautrība notiek, pļēgurošana, nē, bet visi tādi baigā eforijā, kad, oh, vinnēts viss kārtībā, tad viņš uzreiz visus nosēdina pēc uzvarētas spēles, vai atpakaļ mums jāstrādā, mēs esam te atbraukuši spēlēt par katru punktu, par katru uzvaru. Jānīt, es tev nelikšu mieru šovakar, vismaz NHL kontekstā noteikti. Pakoriģē man, ja man nav taisnības, tev bija, teiksim, divas pirmās reizes NHL-ā, vai ne? Man kādā ziņā vēlreiz? Nu, vienu reizi tu aizbrauci kā visi, ja, un otrreiz tu atgriezies. Man bija, laikam, trīs vai četras tā sanāk. Vienreiz es aizbraucu un man nosūtīja uz... Pati pirmā pieredze tev pie Floridas. Es zinu to stāstu, kad tu stāstīji man viņu... teiksim tādu, kad bija jautri, tagad tev tas viss ir, protams, palicis, tā kā saka, labs stāsts. Atceramies vēl vienreiz, kā bija pirmajā reizē, kā bija otrajā reizē, un kā tu saki, ja jau bija trešā reize, nu tad to es arī gribu dzirdēt. Nu, pirmā reize bija tā, kad es aizbraucu tīri uz NHL nometni, mani nosūtīja pēc... Tagad neatceros, cik ilgi laika, laikam nedēļa bija pēc piecām dienām. Man nosūtīja uz AHL, es aizbraucu ar trīs virzienu līgumu, aizbraucu uz AHL, pagāja kaut kāda trīs dienas, viena spēle trešajā dienā, man ielika ceturtajā maiņā ar kaušļiem. Es biju viens no pirmajiem, kas tika aizsūtīts, man salika ar kaušļiem. Mēs spēlējām pret, ko mēs spēlējām, tagad neatceros tieši, bet mēs, laikam, pret Houston spēlējām. Nospēlējām 0-3 zaudējām, kaut kādi momenti pāris bija, bet ceturtā maiņā tie tur skraidīja, sita tie kaušļi, es tur nesapratu, kas notiek arī ceturtajā maiņā, man pēc spēles pienāk, un nu, tā kā tev ir tā un tā, tur vēl daudz brauks no NHL, tad mēs tev sūtam uz East Coast. Un es biju tādā šokā, jo es redzu, ka var spēlēt tani AHL, labi, NHL es necerēju. Un es saku, mēs tev sūtam uz East Coast, es uzreiz mēģināju sazvanīt aģentu un saku, vēl mēs tur ar pāris krieviņš bija viens Kazahstāns, nu no Kazahstāns bija kaut ko runājām, es saku, nu es tā kā netaisu laikam uz East Coast braukt, un tad tur tāda drusku saķeršanās bija, un es aizbraucu mājās. Un tas arī bija tas moments, kad es pēc tam nekur nevarēju atrast darbu, jo tā kā sezona viņiem sākas drusku vēlāk, viss jau ir sācies. Tā bija pirmā reize, jo, nu, es
es uzskatīju, ka es neiešu, es redzu, ka es varu spēlēt AHL, es neiešu sisties caur East Coastu, kur man daudz līgumu priekšā. Un otrā reize bija tā, kad mani paņēma jau divreizienu līgumu pēc vairākiem gadiem. Tur es spēlēju AHL-ā un man paņēma iekšā ārā uz 12 spēlē, 13 spēlē. Tā bija tāda forša sezona, es domāju, nu forši, bet es redzēju, ka pirmā drafta numuru, laikam viņš 45 nospēlēja spēles, jauns džeks, bet nu, man likās, nu viņš bija, ja hokejā ir dzirdēts zaļā žaketa, tas ir tā kā golfā, kuram lielākais mīnus ir, tad viņam AHL-ā bija kaut kādi mīnus 30 pēc sezonas, ka viņš pusi nospēlē NHL, pusi AHL, un viņam bija mīnus 30, kas ir nu, netika labs radītājs vispār, un tad es domāju, nu kā tā notiek, nu kas notiek, nu viņš tur, un viņš arī bija centrs tieši, un es domāju, nu kā var vispār tāda negodība būt. Un tad, nu trešā reize es biju braucu uz arī ar divreizienu līgumu, ar domu, kad mani paņems ar līgumā ierakstītu, kad man būs vismaz 20 spēles NHL. Līgumā jau, nu pēc tur ir tāds punkts, viņi nesolīja, viņi mutiski solīja 20 spēles. Līgumā tas ielikt, ka tev būs izmaksāta konkrēta summa, un tās konkrēto summu viņi varēja izmaksāt. Es tā uzskatīju, man to aģents baigi neizstāstīja, kad viņi var izmaksāt tā patās, kā, nu, teiksim, tā bonusu, vai ne? Bonusu sodu vai, nu, no viņa puses sodu priekš viņiem, un es biju cerējis, man nebija svarīga tā nauda, man bija svarīga tās spēles, un tad pēdējā sezonā viņi man paņēma tikai uz vienu spēli, lai nebūtu man ALE 13 spēles, lai man būtu 14. Un tā viena spēle arī bija ļoti tāda, neteiksim, amizanta, bet man iesauca AHL-ā, tu brauc, tā kā iesauca pie menedžera AHL-ā, saka, tu brauc uz Floridu, es tāds priecīgs, jo forši būs, bet, nu, jau pasaka, nu, tu būsi jau rīt atpakaļ, jo viņiem vajadzīgs tu tikai uz vienu spēli, un es tāds, nu, bez prieka aizbraucu. Biznes ir biznes, to ne? Jā. Bez prieka aizbraucu, centos, cik varēja, zin kā, varbūt aizcirties, mēs tur 0-3 zaudējām Bostonai mājās, un tad es sapratu, viss beidzies, un... Kurā brīdī tie Jānis saprata, ka NHL sapnis praktiski ir izsapņots, vai, nu, reāli skatoties uz lietām? Nu, tas bija tādī trešajā sezonā, nu, ne sezonā, otrajā sezonā, ko es spēlēju tur, un es sapratu, nu, ja tā, tad... Un man vēl palika, pēc tās sezonas viņiem palika uz maniem tiesības 2 gadi vēl. Un es sapratu, ka viņi man nemainīs, neviens cits man negribēs, un es sapratu, labāk, tad es kaut ko daru šeit, un spēlēju. Un tad arī bija, tagad jāskatās tās sezonas, tad bija starpā, kad es vinnēju to Somijas čempionu titulu, un tas bija tāds liels, teiksim, prieks un starp viņiem. Jā, sākums, vai ne? Jā. Bet tagad ar tavu pieredzi un tavām iespējām, tas bija vienīgais ceļš, kā tu varēji NHL nokļūt. Nu, zin kā, Harijam Vitoliņam teica, te kaujies, ja viņš šeit kauties nemāku, negribu, nevajag tavuprāt, nu, tu paņēmi maksimumu? Nu, nepaņēmi maksimumu, nu, tāpēc es saku, nu, kaut kur veiksmes pietrūka, tā teiksim, šobrīd skatoties, ja man teiktu, zini, ko mēs tev atstājam uz visu sezonu, tev būs tur jāpakaujās, laikam jau es darītu to, teiksim, tāpat kā bija tas uzskats, ka, nu, teiksim, ka tev tikai jākaujās, nu, tā arī nav, bet ja man dod to iespēju palikt un parādīt, ka es arī māku spēlēt, teiksim, tas pats Čaro, it kā jau viņš tikai baigi kāvās, un tad pēkšņi viņš baigais špīleris, viņam deva savādāku lomu, viņš izsita sevi ar to un spēlēja. Nu, ja tanī brīdī man pienāktu pateikt kāds, zini, mēs tevi turam šeit, tevi tavs uzdevums tāds un tāds, tad jā, bet, nu, jau manā gadījumā tāda uzdevuma man, teiksim, neteica neviens un nebija tāda, zini, nebija arī tādas vietas, kurā teikt, oh, reku, mums nav kaušļa, tur bija pa pilnam viņu. Jā, ne, bet arī pagriešam tu otrādi, tu esi puika, tikko sāks hokeju spēlēt, drusku sāk apzināties, kas notiek pāri okejānam, un tev pasaka, tavā karjerā būs 14 spēles NHL-ā. Nu, tu tak nevienu brīdi neteiktu,
Nē, tas man nedara. Tu ņemtu un pat nedomātu, kā viņas notika, vai ne? Zik, jā, man tas NHL bija tāds tāla bilde, es par to pat tā nedomāju. Jā, protams, apetīte rod zēdot, kā saka, bet nu, grūti atbildēt. Protams, tādī brīdī kā puika, nu, tad jā, saka, vai tev pateik kādam, nezinu, basketbolistam, zin, kā tu spēlēsi NBA, lai gan tu spēlēsi tur 10 spēles, protams, ka viņš, tādī brīdī, kamēr puika, viņš saka, jā, labprāt, davai, darām visu, lai tā notika. Ko, Lūs, tu noteikti varēsi paturināt NHL jautājumiem vēl pilnīgi droši, bet es gribu iedot vārdu mūsu skatītājiem, kas, nu, uzdod gan vairāk jautājumus ne par NHL, un jā, neviens tāds aktuāls un došāk arī loģisks jautājums. Lisais trolis prasa, vai sprūti plānu nākamā sezonu vēl spēlēt? Ir plānā, bet kur vēl nezinu. Bet tas, protams, nebūs... domāju, ka nekāda augstā līgā, ne tur KHL, ne Somijas augstākā, ne Zviedrijas, tas būs kaut kur tā prieka pēc, negribas vēl pamest. Ja mēs tā pasapņojam, ja tev, teiksim, šogad čempionāts tiešām būtu noticis, un, nu, līdzīgi, kā tu savā pēdējā čempionātā, tur pavisam īsi pirms čempionāta pievienojas, es nemaldos pārsnedēļas pirms čempionāta, tas bija laikam tā, jā? Jā, kaut kas tāds bija. Ja tev kaut kas līdzīgs izskanētu šogad, cik tu esi gatavs, teiksim, no tās savas, nu, es nezinu, šī brīža, teiksim, tādas aktuālās un labākās formas? Nu, kaut kā 10%. Tikai, jā, labāk. Bet tu esi paskatīt. Nē, nu tā ir, nu. Ko tur melot, jā, tā ir. Jā, tā labākais, tu tās viss labākais, viss klēdza vārā, viss paldies, tu labākais. Nu, bet tā ir, nu. Bet Jāni, bet... Vēl pēc trijiem mēnešiem, kad mājās jāsēž, nu. Bet klausies, Jāni, bet šitas kaut ko savā ziņā pasaka arī par OHL čempionātu līmeni. Ja, ka to ir savi ar 10% vari būt, nu, galīgi... Ne, no, OHL vēl es drusku vairāk bija procentu, bet tagad pēc 3 mēnešiem tas... 15, jā? Jā, bija 50, teiksim, tā. Tad, ļoti liela starpība, veči, nu, teiksim, OHL un aizbraukt uz pasaules čempionātu, kur, teiksim, nu, neteiksim tā, ka tev sit, tur lauž un tā, bet, nu, ātrumi citi... Ko da? Grūsta gan, vai ne? Nu, protams. Jā, nu, teicu vienkārši tev, Jāni, kāpēc tas jautājums, lai skatītājs saprot, ka pasaules čempionāta līmenis, tas nav OHL līmenis, tas nav tiešām, nu, tas ir savā ziņā ļoti, ļoti augsts līmenis, tādam, teiksim, pusprofesionālim, ko droši vien, ka tu arī saucās pusprofesionāli šobrīd, vai ne? Jā, protams, pēdējie gadi tā ir. Droši vien, ka ir grūti ielikt izlasē, vai ne? Nākamais jautājums mums ir no Edvīna Toporovā, sprukt uz Mogo? Minēju, nu, tās. Nē, visdrīzāk nē. tā, laikam viens jautājums, ko mēs ar Lūsu arī varam atbildēt, kāpēc beidzās Skurbats vai nākamā sezona tāpat komanda būs zem cita nosaukuma, jā? Es kaut ko dzirdēju, cik es saprotu, tad spēlēs Jaklā, jā? Par nākamu gadu galīgi neko neesmu dzirdējis par Kurbadu un nu, šī sezona tā baigi aprāvās, mēs jau arī gājām uz... pilnā jaudā cerību, kad būs tas play-offs kaut kādā mirklī atsāksies, bet nu, nenotiks tas tik strauji, bet nu, nav nekas dzirdēts, nē. Jānka atbild godīgi, tā ātri un tieši. Kāpēc tu neraujies tajā hokeja dzīvē iekšā, nevis kā spēlētājs, bet nu, pagaidām nekā aģents, nekā treners, nekā funkcionārs. Bet nedomā, nekā ātri atbild. Jā, es jau nu, to es sen domāju. Bet es to, kā saka, gribu dzirdēt šovakar. Zin kā, es... Daudz esmu izsmēlis viņā, es esmu daudz laika atdevis, es gribu kaut ko citu savā dzīvē. Un man grūti atbildēt, vai man viņa neiesūks un kopsumā, vai es tur nedarīšu kaut ko arī prieku pēc ar laiku, bet man gribas, ja no bērnības, teiksim, no 6 gadu vecuma, 7 gadu vecuma, viss tas ir pakārtots un visas domas un viss, teiksim, mana dzīve bija pakārtot hokejam, un es ar to, teiksim, dzīvoju, tad šobrīd es jūtu, nu, nav tikai hokejs pasaulē. Nu, lai arī, teiksim, tas bija labākais laiks tanī laikā, un kad es tiku izlasēs, un kad es tiku, bet, nu, tas tomēr ir ļoti liels, teiksim, dzīves posms, kas ir pagājis, un es gribu arī citas lietas izbaudīt dzīvē, un teiksim,
Hokejisti manā uzturā arī kā gladiatori. Nu, viņi trenējas, viņi pa citu neko nedomā, viņiem viens ir uzdevums iziet un nocīnīties to spēli. Un to mēs varam teikt par jebkuru sportistu. Jā, jebkuru profesionālu sportistu, kas ir, teiksim, atdevis visu savu no bērnības, visu savu laiku, visu savas prioritātes, tikai lai sasniegtu mērķus kaut kādus. Bet nu, tas treneris kaut kur tevi iekšienē mājo tomēr, jo nu, tu esi redzēts ar dēlību treneru paplāti gan treniņos, gan spēlēs. Kas tas ir? Nu, tas tā vienkārši patīk, padodas, tu centies, teiksim, tā treneriem padot kaut kādu palīdzīgu roku, partneriem palīdzēt vai... Nu, tas laikam tāds azarts vairāk, kad es redzu, ka var uzlabot, nu, es tur nevaru uzlabot, nezinu, kaut kādā ķīmijā vai kaut kādās tādās lietās, bet, nu, kad tas darīts tik ilgi un tie sporti un tas hokejs ir tik ilgi, jau, teiksim, kosts pa gabaliņam, kā būtu pareizāk, tad gribas arī kaut kā, nu, lai citi tā kā arī līdzīgāk domā, vairāk plašāk domā, Un arī, nu tā, Dauga viņam atpakaļ, viņš te man pagājušajā reizi drusku ķēra uz zobu, tad es arī gribu pateikt, ka viņš iegāja izlasē, viņš bija tāds tā kā puišals, kurš atnāca, es nezinu, cētu pabakstīt tur kaut kādus kociņus, tur tāds viņam bija galva, bija debesīs. Jā, bandīts labā ziņā, var teikt. Bandīts, jā, bet tāds vēl ļoti nenobriedis, tagad jau viņš runā baigi foršu un malacis un piezemējies. Skaidrs. Labi, vēl viens jautājums par OKL-u. Atkal līsais trolis prasa. Kurš no OKL spēlētājiem varētu aizstieties Dinamo? Vai ir tādi? Baigi tagad tā jāsāk domāt uzreiz. Tas man jāpadomā. Tā ir arī atbilde, Jāni, tā ir arī atbilde. Ja tu sāc domāt, tā tad īsti laikam neviens, vai ne? Nu, nebūsim naivi. Nu, Krišāns vēl varētu. Nopietni, jā, es domāju, ka viņš ir viens no spēles stilā un viņš viens no tiem, kas varētu, bet tā tad jāsāk kvalitāti katram spēlētājam cilvēt. Labi, ejam tālāk ar skatītāju jautājumiem. Valts Kļebaks prasa, ar kuru tu vislabāk dotos pārgainā? Savicki, Kerču vai Raimanu Paulu? Ļoti labs jautājums. Pagaidām labākais manā skatījumā. Jā, ļoti labs. Nu, it kā jau, laikam, Raimanu Paulu, zin kā, cita atkal, kā jau teicu, cita sfēra būtu vispār interesanti. Būtu muzikālais pavadījums tam gājienam. Nu, tad jā, bet klavieres būtu man jāstumi, tad laikam. Jā, tā jau ir jānes, vai ne? Nu, jā. Tā, labi. Edvīns Toporovs pastāst. Kā bija spēlēt ASK Ogrē? Tika, bija labi, bija forša komanda mums tajā laikā, un tas bija tāds mirklis, kad es biju starp to, vai vispār spēlēt, un gribējās baigi izsisties uz augšu, bet nebija, teiksim, tā nebija iespēja. Un ar tajā sezonā pusē parādījās iespēja. Marcievskis mani teica, brauc un reku ir braucam vien, spēlējam vienā klubā, un paldies viņam par to, man likās, ka nu, tas bija, teiksim, tāds pagrieziena ar punkts uz labo pusi, kas, teiksim, mani pavilka uz augšu, parādījās pārliecība, sezona pabeidzās ar ļoti labi, lai gan statistikā tā nevar redzēt, man liekas, bet pirms play-offa bija divas spēles, tur bija kaut kāds, laikam, punktiņš vai nebija punkti, un tā play-offā bija cik spēles, tik punkti, un gāja labi, un mēs palikām trešie, nu, tā kā play-offā, un spēles bija labas un interesanti, un vismaz sapratni, ka tomēr var kaut kur izsisties. Labi, mūsu pastāvīgais skatītājs Mārcis Martīnī prasa, tikko kāds krievu eksperts izreikinājis, ka latvieši labākie hokejisti var būt reāli vērtīgi tikai viduvējos un švakos KHL klubos. Pavirši vērtējot var piekrist. Vari šo pagriezt ar CSKA pieredzi? Vai vari šo apgāst ar CSKA pieredzi? Zin kā, man ir grūti apgāst ar pieredzi, bet latvieši nevienam Krievijā nav vajadzīgi augstākajos klubos, teiksim tā. Es uzskatu, ka viņu konkurēt spēja un teiksim, Krievu paši spēlētāji, viņi tevi neuzskata par īsti ārzemnieku un viņi tev nedod iespēju. Nu tādu, teiksim, tādnīs top klubos.
Un ja mūsēji kaut kur aizcirās, tad nu, manā gadījumā daudz bija tāda, mana sajūta bija, ka tev ēd ārā. Un, zin kā, ja es esmu latvietis, kurš saprot krievu valodu, es redzu, kā ēd man blaku somu ārā, teiksim, kurš krievu valodu nesaprot, un kad ietur spēlētājiem bez maz vai pilina gan menedžeriem, gan treneriem, un tur tā, paskaties, viņš ir nekāds, paskaties, ko viņš dara. Tas zin tā, jā, un tad baigā sajūta rodās, kad, nu, Kā, Latvijā mēs spēlējām, un tāpēc man liekas, mūsu izlase ir stipra. Mums ir tie talanti, mums katrs spēlē savādāku teiksim, stīlu, neteiksim, nu, katram ir savu plusi, un ja pareizi viņus saliek kopā, tad ļoti labs rezultāts var sanākt. Krievijā nu, tev ir jābūt, protams, ar tiem saviem plusiem, bet tevi tur neviens negaida, tevi mēģina noēst, un tevi nu, top klubos. Un tevi, nu, Tikko tu buksē, tā tev uzreiz pasaka, čau, tu esi nekāds. Ja? Un teiksim, manā sakarā man bija tā, kad es sāku sezonu ļoti, teiksim, man likās ļoti forši, labi, viss gāja, man tur iedeva otrajā maiņā spēlēt, un tad pēkšņi treneri nometa, un tad arī pēc tam sanāca tā, tas bija Jaroslavļā. Krievijā jau treneri jau sākumā jau nometnēs bija tā, kad es jūtu, kad bez maz vai notiek, nu notiek ēšana trenerim, visu laiku pilina, es jau saprotu krievu valodu, pa auzes galam dzirdu, ko runā. Lai gan es nesaku, ka es biju labāks pa viņiem, es uzskatu, ka es biju līdzvērtīgs, bet arī pašā laikā man iedeva lomu spēlēt ceturtajā maiņā, spēlēt mazākumā, ko man liekas, tad arī gadā es to labi izdarīju. Manā maiņā, man liekas, pa visu sezonu divas vārdas tikai ielaidām, nu, kad es biju laukumā, mazākumā, un cita loma uzreiz, tev iedod citu lomu, jo, nu, pavisam savādāk uz tevim skatās. Te jautājums tā par 10%, labvakar, super, tiešsaist, gribētu uzjautāt, vai Jānis gribētu spēlēt 21. Gada pasaules čempionātā Latvijā, un cik tas būtu reāli? Gan, nē, laikam nē, reāli tas nebūtu, un vai es gribētu, laikam negribētu arī. Skaidrs. Tā, vēl sadzīvisks jautājums, vai Jānis ar Mini Cooper vēl braukā? Jā, braukāju. Labi. Kas tas ir pa stāstu? Liela izmēra puises ar mazu mašīnu? Nu, mašīna ir sievas, un ja tas sieva vadā bērnus, un tad es paņēmu mini un braucu pa savām darīšanām. Labi, nu ko, Edž, vēl kāds jautājums par NHL? Nē, es domāju, ka tos akūtos jautājumus es esmu pajautājis, jo vienkārši man jau interesē tas drusku savādāk. Sajūts, Jā, ne jau kā žurnālistam vai kā korespondentam, man tas interesē, jo es arī esmu dzīvojis savā tajā iedoma pasaulē, un es gribu zināt tās lietas, kuras es nekad nevarēšu izdzīvot, un tāpēc es jums prasu, kā bija, kā jūties, un pagājis daudz vairāk laiks, ka tu tā objektīvi var izstāstīt, ja? Tur bija vilšanās, tur bija baigais prieks, ja? Bet, un varbūt, Jāni, tu var izstāstīt arī tiem, kas klausās, nu, cik patiešām tas ir nu, reāli tādā ziņā, nevis procentu ziņā, bet cik tie pakāpieni būs karjerā, lai tur nonāk, jo cits uzskata, ja viņš tur bērnu turnīrā ir rezultatīvākais 12 gados, tātad NHL raud pēc viņa, ja? Un cits atkal uzskat, ja 20 gados tu neesi draftā, tad tu vienam neesi vajadzīgs. Nu tādu iedod padomu varbūt saviem tādiem, nu, ja ne faniem, ja, tad nu, cilvēki tāpat Janka tevi atcerās, un neesi jau, tu zini, pēdējais Latvijas hokejs, kurš māk spēlēt. Baigis tāds sarežģīts jautājums, tas būtu jārunā no katra cilvēka tām spējām. Es domāju, ka noteikti jebkurā, labi, atkal grūti, nepareizi būtu teikt, jebkurā, bet ļoti daudzos sporta veidos, komandas sporta veidos Latvijā pa maz pievērš uzmanību vispusībai. Mēs baigi pārējām uz to, ka mēs trenējamies tikai hokejā, tikai tur futbolā, tikai basketbolā, bet mums pazūd. Tā savu agrīnā specializācija, vai ne, ka tu jau uzreiz ātriem Tieši tā, jā, un mēs it kā esam labi, ko es arī ar savu puiku redzu, mēs esam labi, tani, teiksim, 9-13 vecumā, jebkurā sporta veidā pret attiecīgā bērna citos sporta veidā, nu, tani pašā sporta veidā citās valsts bērniem, mēs esam labāk, un tagad, tu saki, samet tur turnīrā, tur baigais
A pēc tam, kad aiziet, jau visi pievelkās viens otram klāt, mēs sākam pazust. Ir talanti, ja, un hokejā mums tas ir izteikti, ka mums tie talanti cenšas aizbraukt prom. Ja tu netiec draftēts, protams, tavas iespējas spēlēt NHL samazinās, un es uzskatu, ka, bet tas nav svarīgākais, es uzskatu, ka tas nav svarīgākais, tu var pietiekoši labu karjeru sev izveidot nespēlēt NHL, un mani, teiksim, priecīgākie mirkļi un tādi, nu, kas mani iedvesmojuši, ir vairāki bijuši ar, teiksim, Latvijas izlasēm, un nevis ar NHL tikšanu, nevis NHL pirmais gols. Jā, man ir vairāk priecīgākie mirkļi, teiksim, tā kvalifikācijas vinnēšana, kas bija sporta pilī, kur pēc tam ieģērbtu, un tu liekas, tiešām, vod, te visi lido, visi tik viegli. Jā, un kad, un, teiksim, vai kaut kāds čempionāts, kur mēs vinnējam kādu stipru komandu, bet tā komanda ir bijusi tā kā viens kodols, viens vesels. Tie ir tie mirkļi, kas vairāk ir palikuši kā sirdī tuvi. Un NHL ir sapnis, bet priekš manis tas ir, teiksim, sapnis, ja tu spēj to pārvērst. Nu, ja tu tam koncentrējies, es nekoncentrējos tam tik daudz, lai teiktu, ka tas man bija vienīgais sapnis tikt NHL. Ielaižam vēl pāris skatītāju jautājumus, pirms mēs ķeramies pie mūsu trešās trešdaļas. Otrā trešdaļa atceries, Jāni Rīts šobrīd tuvojās beigām. Ko Jānis domā par savām iesaukām? Sporta centrā bija pastnieks. Nu, ko lai saka, nu, tas, kad tanī brīdī... Kas tev vēl pa iesaukām? Tev rupors ir, ja tev, kas tev vēl ir bijis? Jā, nu, par rupori tas, kad man patīk, laikam, savu domu izteikt ļoti emocionāli un, teiksim, dažiem liekas, ka tas ir pa skaļu, un, bet es tanī brīdī iekarstu viņā, un tam es varētu piekrist, tur man nav problēmas. Pa pasnieku man iesauca tādēļ, ka Dinamo laikos Dinamo staffs un managements pateica, ka jāatdalā ielūgumu, un tas jāuzfilmē, un jāparāda cilvēkiem, un tas bija mans darbs, jo tas ir nu, kluba interesēs. Tavs pienākums, jā? Nu, jā, pienākums, nu kā, nu, tev ir jāpakļaujās tiem... Klubu imidžu jāveido, vai ne? Jā, klubu imidžu jāveido, tev jāpakļaujās tiem, ja noteikumiem tu palīdzi mums, mēs palīdzam tev, nu, tas ir... Tas Jānis reiz iestarpina papildi jautājumu, man ir kaut kādas lietas bijušas, nu, pilnīgi dumas lietas jādara, nu, tāds pilnīgās tagad, tu skaties atpakaļ, liekas, nu, ārprāts, nu, kā es kaut ko tādu vispār varēju, vai varbūt tu attiecis kaut ko darīt? Tādu, kas, nu, klubs tev saka, nu, klausies, es pat nevaru iedomājies tagad piemēru, jā, bet nu, tādu pildīgi kaut kas crazy. Zin kā, nu, tā kā mēs, tā kā es jau teicu, mēs esam gladiātori, mums jādara to, ko tauta prasa. Mm-hmm. Amerikā bija tā, ka bija jāservē, teiksim, bija tie speciālie junioru vakari, kur visus juniorus, tā kā, saicināja telpā un sponsori, meta naudu, teiksim, labdarībām kaut kādām, un tev bija jābūt uz to vakaru pa viesmīlim. Tev tur jāatbildējās, jāatbild uz jautājumu, jāpienes visiem ēdienas. Nu, tas ir tāds, sakot, tas ir gladiātora uzdevums. Tu esi priekš skatītājiem, tu esi priekš publikas, tu esi visu dari, lai spodrinātu imidžu. Mm-hmm. Kaut ko es kā... jāteikt? Saka, nē, šito es nedarīšu. Nē, nav gadījies tā, lai teikt. Nu, nav arī bijuši tādi galīgi fanātiski kaut kādi stūbi lūgumi nav bijis. Nu, ir bijis tāda saprāta robežās. Mm-hmm. Un par pasnieku rekursu skatītājs raksta kalpo, bet pasnieks labā nozīmē. Vienmēr pasaules čempionātā atnes golī. Tanī laikā tas nebija labā nozīmē. Nu jā. Vēl viens jautājums par 6. Gadu pasaules čempionātu Rīgā. Pastāst par to leģendāro vakaru 2006. Gadu pasaules čempionātu Rīgā, kad zaudējāt 0-11, un tev bija pa mīķi jārunā, lai līdzitēja monētas un kēdas nemet uz ledus. Došiem par tām tavām sajūtām. Nu, sajūtas bija... Sajūtas, ne, baigi interesanti. Sajūtas bija tad, kad, ja es nekļūdos, tanī laikā Sems bija kapteinis uz to čempionātu. Varbūt es kļūdos, bet kāds no krieviski runājošiem. Mm-hmm. Un tad otrs bija asistents Tribuncovs atvars, un es biju asistents. Un tad pateica, ka, nu jā, nu Sems jau tur nevar pateikt nekādus vārdus tur Latvijā un kas un ko. Atvars kategoriski pateica, viņš neies runāt. Un tad vienkārši, nu kā, kādam tas bija jādara, un tad man izstuma, var teikt, attaisīja vārds vaļā izstuma ārā, saka, ej, kaut ko pasaki. Nu.
es tur kaut ko, zin kā, arī tas tanī brīdī it kā jau nav nekas grūts, bet tanī brīdī liekas tā, nu ko man jāsaka, kā, kādus vārdus pareizos jāsaka, kad tik neestais to situāciju vēl trakāk. Kad... tur jau trakāk, viņš nevarēja būt, man liekas. Man uzreiz rodās tev papildi jautājums. Tu pats tikko pateici, ka tev patīk izteikt savu domu un tu pastāv uz viņas tās domas pareizību. Tad, kad tu esi kapteinis un izlasē, tu esi bijis kapteinis, tajā brīdī tu jūties, kā saka, pats, vai tev tas ir, kā saka, arī bišķīts loks? Jau uzspēlē nedaudz. Man pa kapteini nav paticis būt. Es nesaku, ka tas ir sloks. Ar tā, ja? Jā, nu... Tur ir tādas, vairāk ne pa to, kad man nepatīk tā kapteņa ušu, bet man nepatīk tas pirmsspēles rituāls, pēcspēles, man viņš kaut kā sit ārā no spēles. Es, ir okei, okay, man būt asistentam, man patīk tas, es varu pateikt kaut kādu savu domu. Sloks man arī nav bijis būt pa kapteņi, bet es labāk jūtos, kad nav pilnībā, teiksim, es domāju koncentrējos spēlē, man tur nav jāiet karodziņš apmainīt, tur nepareiz tiesnešiem tur iedod roku, jo nu, tur arī savi rituāli tādi, tur nedrīkst, īsti nedrīkst kļūdīties. Un kaut kā man izveidojies tā, kad es ar tiesnešiem neesmu atradis īsto, kapteins būdams, es neesmu atradis īsto to draudzīgo veidu, daudziem sanāk vairāk, es tur varu pateikt komandai, ko es domāju, un tie tiesneši tik daudz mainās, teiksim, čempionāta laikā, ka tu es nespēju, teiksim, atrast to ātro sadraudzēšanos veidu, lai tas tiesnesis tev tā kā pavēlk tos lēmumus uz tavus komandas puses. Tāpēc, nu, es laikam biju tikai vienā čempionātā pa kapteinu, un paldies Dievam ar to pietiek. Nu ko, Jāni, otrā trešdaļa ir finišējusi, signāls ir noskanējis. Kāda tā bija un kāds ir rezultāts? Rezultāts ir 5-3, viņa mūsu labā. Spēle ir atklātā, viņa nespēja pielāgoties mūsu spēlē. Mēs, teiksim, ielaidām, kā jau teica, pāris goliņus ar viņu tādu rupju spēli līdz pēdējam, līdz gripas šķērso laukumu iestūmuši. Tiesneši atļāvuši tos gols ieskaitīt. Un mēs iemetām vienu tādā arī klasiskā veidā, tāda smuka izspēle ar ieslidošanos un tādu labu ātrumu iegājām zonā. Un Rodrigo Laviņš iemet ar skaistu metienu no puszonas. Es tagad redzu, ka ģērtu, vai tev tāfelīt atkal rokās. Ko tu tur zīmē? Es cenšos noturēt to koncentrāciju par mazākumu, lai viņi nedabūn pareizos leņķus, kā sanāca olimpiādē, kad viņi tomēr izšāva mums cauri. Skaidrs. Nu ko, otrā trešdaļa galā, trešā ir klāta Edgar, un tas nozīmē tikai to, ka tava rubrika, kas nu, mūsu viesēm patīk, vismaz akas saprot, ja? Vismaz iepriekšējā. Neviens jau nav godīgi acīs pateicis, patīk vai ne. Visi jau aiz muguras runā, jā. Visi tikai aiz muguras. Tam jau satiksimies kaut kur. Kaut jau arī kāpēc satiksimies. Tieši tā. Jā, tā ka lūša nagos rubrika ir klāta, Edgariņ vārds tev. Jā, nu laikam, ja tu esi skaties pēdējo raidījumu, tad tavs uzdevums ir tikai pabeigt mans iesākto teikumu un brīva improvizācija. Atbildi nopietni, atbildi nenopietni, atbildi kā gribi, atbildi kā vajag. Aiziet. Labi, aiziet. Pagrieziena punkts man bija. Spēlēšanā Rīga 2000 pēc pusgada nespēlēšanas profesionāli. Mans drosmīgākais lēmums. Un tam nav jābūt Jāni hokejam. Es saprotu, jā. Tas arī var būt, kā saka, nu, ka tu cietumā netiki. bet es vienalga saistīšu ar hokeju, kad es pateicu, nē, es tanī brīdī es tā jūtos ļoti drosmīgi, bet to... Daudz bija šaubu, bet, nu, kad es pateicu, ne, ka es nebraukšu uz East Coast un pametu, var teikt, tenī brīdī arī kontraktu lauzu ar to, ka es nebraucu uz trīsvirzienu līgumu, uz East Coast. Skatītājiem. Es zinu, kas ir trīsvirzienu līgums noteikti, kad Jānis ir par viņu dzirdējis. Izstāsts skatītājiem, ko nozīmē vienvirzienu līgums Amerikā, divvirzienu, trīsvirzienu. Vienvirzienu tas... nevajag, divvirzienu nevajag, izstāsts trīsvirzienu, domāju, jā. Nu, tas ir tas pats. Tikai vēl viena līga klāt, tev ir East Coast, ja tu vari, tev var nosūtīt no NHL uz AHL, tas ir divi virzieni, un tad ir vēl trešā līga, kur tev var nosūtīt jebkurā brīdī uz East Coast un pateikt, nu, pasēt tur pamācies hokeju vai... Jā, bet tas ir ietekmē arī naudu, vai ne? Tu
īstkaustā automāti? Jā, jā, protams, protams, viss ir mazāk, īstkaustā tur ir kaut kāda noteikta dienas nauda, un tas, protams, ietekmē. Labi, ejam tālāk. Es tā uzrakstīju, ka es nevaru pats izlasīt. Tu vienkārši pa daudz kaut ko sadzērs. Vai ne? Es biju pārliecināts, ka nekad. Oši, tas ir grūti jautājums. Nepiekritīšu šai sarunai? Nē, vajag, es tad neatbildēšu. Es biju pārliecināts, ka nekad es neesmu tik kategorisks pa neko. Tā kā es biju pārliecināts, ka nekad... Nezinu, es saku... Tu esi gatavs visam, tad nozīmē? Es neesmu gatavs, es neesmu kategorisks, ka es pārliecināts par kaut ko tā, kad es nu, nevarētu... Kad es sistu un stāvu un kristu par to, nav tāda lieta, teiksim tā. Jā, ne, tu varētu pateikt, ka tu nekad dzīvē neesi bijis naivs, nu kā sportists. Tu, jo ar savām, teiksim, tādām principiālām lietām tu vienmēr parādīsi, ka tu, nu, ka tu netici muļķībām, ja, ka tu netici meliem, ja, un tev vajag makaronus, nevajag karināt. Vai tas nozīmē, ka tu to naivumu uz kādu dažādu... Es esmu pārāk naivs, vecīt. Ja es nebūtu naivs, tad es spēlētu NHL un tā. Un, kā, man liekas, man tur pāris reizes ar tur notika visādi notikumi, kas ārpus hokeju. Un tā kā, nē. Es pat neteikšu naivs, es ļoti uzticos cilvēkiem. Un arī savā dzīvē, laikam, pārāk daudz es uzticējies cilvēkiem, kuriem nevajadzēt uzticēties. Labi. Jūs nespējat iedomāties. Cik hokejista, profesionāla hokejista ķermens ir sadragāts un pēc karjeras, teiksim, beigām, cik kas sāp? Bet kas cik tev šobrīd? Jā, ne, tur. Cik tev šobrīd, cik tu izjūti tās sekas, bet tās, nu tā savukās profesionālās traumas, kas tev ir tavas karjeras laikā gūts. Tu šobrīd, nezinu, celies no gultas ar mugursāpēm, tev kaut kur gūža vēl, ka ceļpils iesāpās, vai nezinu. Vai krustos pūšu, ne? Vai krust ir sapūst, jā. Tas došai visiem kaut kas. Nu, katram ir savs. Nu, man šobrīd ir tāds aktuālākais. Man pleci ir atteikuši, kur īsti es pat īsti saprotu, ka man stāsta, ka, nu, zini, tev ir nodilumi tur un tam līdzīgi, bet, nu, tu nevari psiholoģiski saprast to, ka tev reāli 38 gados, kur līdz kaut kādu 35, 36, tev vispār nekādas problēmas nav bijuši. Man pasaka, kad ir nodilušas tās bļodiņas, un es uzspēlējot basketbolu, es jūtu, ka es nevaru to bumbu mest tikai tādēļ, ka tā, nevis tas, ka man trajektorijā neiet tāda, kā grib, bet tas, ka man plecs neatļauj izgriezt roku tā, lai muskuļi viss strādā, bet plecā lauž, un tad es vienkārši domāju, nu, tas ir ļoti, ļoti nepatīkami, un, teiksim, runājot par tiem spēlētājiem, kas izlaiž tur pasaules čempionātus un sezonas, un ka pēc tam visu, ko tev viņš tur atkal kaut ko, bet tas to regulāri cilvēks nevar saprast, kas, es, ir citas problēmas, protams, tur strādājušiem, kas roku tur, asfaltus liek un viņi pārguruši un tā, tas viss arī cits, bet tiksim, tanī pašā brīdī, kad tu gulies zem ripas un tev višķaidas žokli un tu piecelies un tev pēc tam pasaka, zini, nu, tur, nu, labi, bija, bet kas to atcerās jau pēc 5 gadiem. Jā, bet paturpinē par šo tēmu, jā, tev personīgi, varbūt ne fiziski, bet psiholoģiski, kur ir bijusi smagākā trauma? Vairāk man interesē tas posms karjerā. Elkoņa trauma, kas man bija pirms olimpiādes Turīnā, kur viss bija. Bet pēc atskaņām, jā. Tur bija tā, kad mēs tikām uz to čempionātu, uz to olimpiādi, un nākošā gadā man bija tā kā jau uzaicinājums braukt, es spēlēju Somijā. Mēs sezonas beigās es dabūju čempionu titulu Somijā, tas bija forši, bet tanī brīdī, kad es, teiksim, spēlēju tur, man divas nedēļas pirms čempionāta, man iedeva iekšās, es uzkritu uz rokas un saplēsu saites, kaulas plīsums bija un muskuļu plīsums,
Un es nospēlēju vēl to spēli līdz galam tajā brīdī, bet pēc tam nākošajā dienā man tas elkons uzpūtās divreiz lielāks, un es aizbraucu uz Helsinkiem pārbaudīt to locītavu, man pateica, ka tas viss, čau. Teiksim, šobrīd nekāds divi mēneši toči nebūs nekas, un tas skatīsies. Un tad es atbraucu uz Rīgu, nu, man komanda atļāva, kas, teiksim, nekur citur tā es neesu, teiksim, tādu pretīm nākšanu, viņi pateica, braucu uz mēnesi uz Rīgu, un es atbraucu uz Rīgu, un komanda sāk gatavoties uz olimpiskām spēlēm, un man bija tāds liels sāpes par to, es jau tajā brīdī tur pārdzīvoju, kad es biju gatavs spēlēt, man labi gāja sezona, man viss gāja no rokas, un tā pēkšņi tas bija tas pirmais, kad, nu, netiegu. Ok, labi, tās skumjās lietas, tās liekam pie malas. Pēdējais jautājums, varbūt tas tāds vairāk pozitīvs, varbūt drusku filozofisks. Es noteikti pamēģināšu. Lekt ar izplatni un kaut ko vairāk. Es aiziešu pastīties, jā, pasaka arī skatītājiem, kad būs, jo, kad saka, sprunts leks, tur jāiet skatīties. Ok. Tikā pašām patīk tāds karstas, neiksim, nu, ne karstasinīgās, bet tāds, nu, adrenalīna. Ekstrēmās. Adrenalīna lietas, jā. Man adrenalīna lietas patīk, mani grūti atbildēt pa augstumu, jo es tā baigi augstumu mīlis neesmu, bet tas noteikti būs challenge priekš manīm, bet es gribu to izdarīt. Nu, ko, Eidži, paldies. Paldies tev par tavu rubriku. Pieteikam jaudīgs arī šovakar tu biji. Nu, ko, Jāni, mums šobrīd nekavējot tevi vairs, jā, šobrīd jau stundu un 6 minūtes esam gaisā tā, ka... Overtime tā tad, jā, ir vai ne? Nē, mēs uzvarējām, noturējām 5-4, noturējām visu līdz galam. Uh-huh. Un bija ļoti smaga spēle, teiksim tā, kad... Bet mēs esam jau pieredzējušāki pret Ameriku un varam spēlēt jau viņu stilā, nelaist viņu savā tanī petakā vai vārds priekšā, kā saka, un mēs noturējām to uzvaru, 5-4 uzvaru. Pastāst vārti guvējas, sabot, tad Artis Ābols vienu iemet, ja divas Daugavili, ja es atceros pareizi no pirmās trešdaļas, un kas tad ceturtos un piektos? Jā, vienu ielika Rodrigo, Un dienus iemet, nu, ko, kā mēs dosim, nu, kāda aizsarga, viņi te, es klausījos Cibuļski, viņš teica, ka visi tur aizsargi iemet, nu, tad tagad ar vienu iemet. Lai būtu tas pats Gunts Galviņš. Gunts Galviņš, pielikt punktu, ja? Jā. Nu, kurš labāk, kas nosaka labāko starp citu šovakar? Šovakar vārdsargs otrais nosaka labāko, viņam tur iedeva zīmīt, viņš paklausot. Kas ir otrs labākais, otrs vārdsargs šajā mačā? Šodien ir... Nē, es pamanīšu, izskatās, ka... Nē, es tā domāju, kam dot. Zin kā, vārstos Mirzlikins un otrs, nu, kas mums tur stāvēt? Labi, Kalniņš šodien mums stāv... Uz vārstu, vai ne? Pie papīra, kas raksta, jā, pierakst, nu. Un viņš iedeva Rodrigo jābola. Lieliski. Lieliski, viņš tomēr ar savu tēvu, kā saka, labi saspēlu šodien. Nu, viņam šodien piespēle, gols, kautiņš, zin kā tas tāds ievērības cienīgs radītājs. Pilna programma. Jā, nu tas nozīmē tikai to, ka rītvakar šeit hokeja dietā, kad Latvijas izlases cīnīs ar Šveici, mēs tiekamies ar Rodrigo Aboltu, jo mēs pilnīgi droši varam šobrīd pateikt mūsu skatītājiem. Pasteicoties līdz rītdienas jautājumam, šovakar ir vēlā spēle. Rītdien ir atkal spēle, turnīra fāze jau iet uz beigām, nu, teiksim, tā nav pirmais svaigums. Kāds plāns rītdien hokejistiem ir? Slidojam, neslidojam, toči neslidojam, vai, nu, kāda ir fotografēšana? Cik alus dzerat šovakar? Kā kurš, daži nevienu, daži pa vienam. Slidot noteikti, ka neslidojam, izkustamies no rīta kaut kādā pastaigā, varbūt, teiksim, no viesnīcas līdz hallai, ja viņi ir piedegoši tuvu, ja viņi ir tālāk, tad varbūt kaut kādu lociņu kopā. Noteikti, ka visi, kam ir kaut kādas mikrotraumas, tiek apsaitēti, pielikti pie vadiņiem, visādām lietām, kas ir legālas, bet ko parasti dara, kaut kādas smēres un tam līdzīgi, visādas dolobenes, sasistās vietas, tūkums noņemt, nu, un atpūšamies. Nu, ko, Jāni, teiksim tev paldies,
par šīm te aizraujošajām gandrīz 70 minūtēm kopā ar tevi. Paldies, ka atradi laiku mums pievienoties. Es arī, šī... Jānka, tev teikšu, nepazūdi. Jānka, nepazūdi. Tu neesi tik vecs, lai slēptos. Tā kā es noteikti tev labprāt redzētu biežāk un ne tikai TV ekrānos. Tāpēc, nu, liels paldies, ka tu atnāci. Labi, līdz kompjūteram. Jā, čau, šis bija Jānis Prūks, Edgars Lūciņš un jūsu padevīgais kalps Jānis Celmiņš. Tiekamies jau rītvakar. Jāni, paldies vēlreiz. Jā, tā.